Raidījums tapis sadarbībā ar Latvijas lielāko gaļas pārstrādes uzņēmumu Forevers un bāru un restorānu paradīzi Gemos. Principā ir divu veidu ēdieni. Ir tādus, kurus tu gatavo pilnīgi no nulis. Tu ej uz veikalu, tirgu vai kur nu kurais, iegādājies visas nepieciešamās izēvielas, vāri, šmorē, cep un to liec visu kopā, tur mal darījies visu kaut ko. Otri ir tie, kas jau ir gatavi. Kurus tu nopēc gatavā formā atnes mājās, kaut kādā mikrenē vai vienalga, kur tu viņus vienkārši uzsildi un pieēdies. Bet ir vēl treši ēdieni. Ir treši ēdieni, kurus tu pagatavo pat no gandrīz gataviem produktiem. Izklausās laikam pēc piedzērušā kaķa murgiem, bet Vadims iesmējās. Viņš zina, ka man ir taisnība. Sveicināt, kungs! Sveiks! Man taču ir taisnība, vai ir. Ne? Man ir taisnība. Nu, redzi? Es neko nedzirdēju vispār, neko neklausies, bet viņam ir taisnība. Viņš nekad neklausās, ko es viņam saku, bet viņš vienmēr saka, malac, tu pareizi pateici. Sēpuri nost. Sveiciens visiem, bet šoreiz es neesmu samelojies, jo mums ir šeit vismaz divi ēdieni, kuri ir pusgatavi. Nu, divas sazdāvdaļas, kuras ir pusfabrikātas, tā varētu teikt. Jā, siers un bekons, ja? Nu nē, man liekas, ka tu tajā kuļķinē arī ir jau kaut kas tāds pa pusē gatavs. Nu, pa pusē gatavs viņš ir praktiski, jo tur ir to pat jēls produkts iekšā. Nu jā, bet tev nav pašam jāņem jēra, zārna, tev tur nav... Tādā ziņā, jā, pilnīgi piekrītu. Tātad tā cīsiņa rubrika, jeb, ja mēs sadalam vēl cīsiņa rubriku dziļāk, tad kupāt rubrika. Pārdu sakot, šodien laikam taps ēdiens, kuru var pagatavot atkal diezgan ātrā laikā, bez milzīgiem ieguldījumiem. Tieši tā. Tad attiecīgi mēs šodien gatavosim hotdogu. Nekad vēl neesam gatavojuši hotdogus vēl mūsu. Jā, ļoti sarežģīts ēdiens principā. Nu, praktiski tas ir viens no sarežģītākajiem ēdieniem visā pasaulē. Nu jā. Jo viņu ēd visi. Jā. Un neviens viņu negatavo mājās, bet vispār gatavo jau. Tāpēc viņam liekas, ka tas ir sarežģīti, bet pavisam tā nav. Jā, nu, protams, iedomājies pārgriezt būciņu, ielikt cīsiņu, tas taču tā. Tas ir sarežģīti ļoti. Bet jā, kas mums būs vajadzīgs šīs dienas ēdienā? Mums būs vajadzīgi kupāti, jeb, nu, es saku, kupāti, jo viss, kas ir zarnās, praktiski gaļa, viss ir kupāti, bet, ja precīzāk, tās ir desiņas šašlika. Redzi kā? Jā. Šašlik desiņas. Šašlik desiņas, jā. Pagaidi, tu gribi teikt, ka šito te mēs varētu salikt arī uz grillu un vienkārši sagrillēt un būt... Mierīgi. Jā? Jā. Tā kā tas tam ir paredzēts. Mums vajadzīgs bekons. Parastais amerikāņu bekons. Viņš ir ļoti plāns sagriezts un mēs viņu arī liksim mūsu ēdienkartē. Mums vajadzīgs siers, visparastākais siers, kas ir pieejams jebkurā veikalā. Varam izmantot, protams, arī savus iemīļotos, kas siers. Tur varbūt kādam patīk ar ķimenēm, kādam varbūt parmezāns, kādam varbūt Čeidā, mozzarella. Čedariņš, tieši tā. Un mums būs vajadzīgs maizītes. Nu, kaut cik viņas ir līdzīgas hotdog maizītēm, bet nu, šīs ir ar klijām. Attiecīgi, mums būs veselīga maize. Vēl mums būs vajadzīga paprika, bet to jau laika gaitā. Jā, lai vēl paaugās. Jā. Paga, bet es nekad mūžā neesmu redzējis hotdog ar kupātiem. Tu to nopietni? Jā. Tā kā... Bez jokiem. Tad attiecīgi... Mums ir kārtīga, normāla desa. Jā. Nu jā, ir viņas, piemēram, sarulētas. Mēs gribam uztaisīt viņu lielāk, tad attiecīgi mēs atrodam to vietu, kur viņa ir... Kur viņa ir tā kā sarulēta, nesarulēta. Gins man var palīdzēt ar latviešu valodu. Nekas. Viss kārtībā, jā? Visi saprata tāpat. Un iztaisnojam tā kā viņu. Un sanāk mums tāds. Un mums būs vajadzīgs, tā kā mums ir trīs maizītes, mums ir trīs cilvēki studijā, tad mums vajadzīgs būs trīs desiņas.
Paņemsim šo. Trīs desiņas. Trīs dubultie kupātiņi. Jā. Nu, te man pa gramiem laikam nav ko piebilst, jo es tiešām nemāku pateikt, cik varētu viens kupāts svēt. Viens kilograms? Nu, un mums šeit ir vēl trīs palikuši. Seši. 6, 7, 8, 9, 10, 12. Kaut kur pus kilograms acīm redzot, nu? Jā, jā, kaut kur aptuveni pus kilograms. Tad ko es šobrīd daru? Es šobrīd iegriežu kupātu. Operāciju kupātam. Jā. Gintam es ļaušu sagriezt pus sieru, nogriezt nost, un sagriezt kubiņus. Kubiņus tas ir kā? Cik? Nu, aptuveni griez vēl uz pusēm. Šito? Trijām daļām. Šito. Jā. Trijās. Uz pusēm šo. Trijās. Un uz trijām daļām. Šitā uz trijām jā. Daļām. Tā, trīs. Un šitā. Un mēs iesprožam katrā kupātā pa rastarpīti pa siera gabaliņam. Aptuveni uz vienu tādu kupātu mums aizies 4 siera gabaliņi. Vienīgais, ka tie kupāti mēs būtu dažādi resnumi un biezumi. Laikam, ja trāpās tāda ritīga rokas resnuma, tāda esi, tad, bet, nu, kā jau mēs vienmēr sakam, izvēlieties vislabāko, un jūs noteikti nepārmaksāsiet. Tas kaut, šādu procesu var arī mēģināt arī vasarā uz grilla cept. Kāpēc vasarā uz grilla? Kas tev nepatīk iziet ārā? Siltā jakā, nu, protams, ja nelīdzi dikti, bet tā normālā laikā. Arī var ziemā. Protams. Noteikti. Tātad, ko mēs darām tālāk? Mums ir trīs kupāti, mums ir aptuveni 6 šķēles bekoni, ja es nemaldos. Tātad mēs paņemsim. Un saliksim nedaudz slīpi. To es jūs parādīšu skatītājiem, lai arī redz. Tad ņemam divas bekonu šķēlītes, sagriežam uz pusēm. Man pagaidām jau nav nojausmas, kā tu to lielo desu taisies dabūt tajā būciņā iekšā, bet jebkurā gadījumā es varu tikai prognozēt, ka tas būs kaut kas baigi garšīgs, jo nu, kupāt paši pa sevi. Nu, labi, es domāju, ka ir cilvēki, kuriem varbūt negaršo, bet nu, man piemēram garšo. Man arī. Līdz ar to. Nu, ja garšīgā lietā saliek citas garšīgas lietas un tās jau iet kopā, tad ir ļoti labi. Tad mēs esam uzvarētāji. Jā, tad ņemam un ietinam kupātu bekonā. Tātad kaut kā šādi. Un turpinam arī ar atlikušajiem. Sanāk, trīs bekonu šķēles uz vienu šādu kupātu. Nu, tad mums te viss ļoti aprēķināts. Mums sanāk tieši uz kupātu. Es domāju, ka šobrīd dzīvojot tādā totālā burgerērā, tad, nu, es domāju, ka šitas varētu garšot. Jo mūsdienās viss, kas ir starp būciņām ielikt, tas visiem baigi patīk. Pēdējais mūsu kupāts tiek aizlaists šādi. Mums izskatās mūsu desiņas. Lūk, jā, nedaudz uzlabotu kupātu vārdu sakot. Tieši tā. Un mēs lejam eļļu pavisam nedaudz, jo mums bekons tā jau ir treknis ar tauciņu. Bet mums vajag vēl nedaudz. Un apgrauzdējam, apcepjam mūsu. Uz tās pārnes mūsu uzdevums ir panākt, lai tas bekons izveido to, nu, to džemperīti, ja? Nu, praktiski jā. Jā. Un paņemsim papriku, kas mums būs arī vajadzīga šim ēdienam. Es neko nevaru paņemt, man ir aizņēmis dēlis. Tātad izņemam iekšu. Šim ēdienam ļoti labi ir izmantot to, es nesen vēl
Pāris mēnešus atpakaļ redzēju, veikalos bija paprikas, kuras bija garas un izstieptas, plānas. Es jums izstāstīšu, kāpēc? Zaļgarā? Nē, sarkanas tieši. Sarkanas, jā. Jā. Ir milzīgi lieli čili pipari. Jā, jā. Bet tie nav čili pipari. Bet izskatās. Jā. Tik laikam arī redzēju pie sevis, nodomāju, kuram vajag šādu te čili pipari. Nu, mums, ja nemaldos, pat, ja nemaldos raidījumā arī bija kaut kas līdzīgs ar tādu papriku liela. Bet tagad nevar atcerēties. Bet kaut kur es biju viņu redzējis, tā kā. Pagriežam uz sāniem. Varam nedaudz pielikt klāt. Jaudu. Mums taču šo sieru kubiciņu vairāk nevajadzēs. Nevajadzēs, jā. Tā es arī zināju. Tad, kā mēs žurīsim? Mēs griezīsim uz trijām daļām. Jo vairāk tu kaut ko dari, jo mazāk es saprotu, kā izskatīsies mūsu hotdog. Neuztraucies. Tad mums ir paprika sagriezta. Kupāt mums cepjās. Šādi zeltaini var redzēt. Viņi izskatās šobrīd. Vēl mums vajadzīgi krāsns. Mēs sagatavojam uz 180 grādiem krāsni. Mēs to visu tepsim vēl arī krāsni. Mēs vēl tepsim krāsni to visu arī, jā. Raidījums tapis sadarbībā ar Latvijas lielāko gaļas pārstrādes uzņēmumu Forevers un bāru un restorānu paradīzi Gemos. Raidījums tapis sadarbībā ar Latvijas lielāko gaļas pārstrādes uzņēmumu Forevers un bāru un restorānu paradīzi Gemos. Tātad mēs esam apcepuši kupātu. Bekons ir sanāvies, jau izveidojas ar mantelītu. Jā. Kupātu vispār paši par sevi ir ilgi jāgatavo. Nu. Tika normāli jūs laikam apvāru un tad cep, jā, nav tā kā uzreiz liekas. Vai šito šaslīku veidīgos laikam? Nē, uzreiz. Un šeit uz lielas uguns mēs, mums vajag apraut papriku. Lai viņiem būtu jau tāda melna garūzniņa. Lai nedaudz mīksta viņa paliek. Ah. Jo mēs darīsim tā, ka mums vajadzēs katru kupātu apsekt ar papriku. Oho! Tālāk mums viss šitais pasākums notiks. Jā, izskatās un izklausās, ka nu, laika ziņā tas nekas baigi ilgais nav, bet nu, jā, ierakstīt noteikti vajag visu. Un pamatīgi, jo es jau tagad gandrīz vai sāku aizmirst, ko mēs darījām no sākuma, tā kā, nu, tā secība ļoti svarīga savādāk. Savādāk nesanāks hotdogs, tā kā mēs gribam jums viņu pasniegt, tā kā. Savādāk sanāks būciņa tesiņa. Pagaidā man ir grūti iedomāties, kā tu viņu dabūsi apkārt. Tā ir tesiņa. Nu, tikai, Ginta, ar tavu palīdzību. Ar tavām maģiskajām. Es domāšu labas domas, ja? Kādas tavas domas šobrīd ir? Šķīvis, kur ir? Pareizi. Mēs tagad dzirdam visādas blakus signāliņas. Tas nozīmē, ka jāliek paprika ir uz kupātu virsū. Jā. Tad mēģināsim panākt to, kad mēs izveidosim pārsakot mākslīgi to visu to efektu. Jo pēc tam beigās, es domāju, ka krāsnī viņš vēl apķers vēl mums
mūsu kupātu. Es domāju, ka šo raidījumu vajadzētu noskatīties arī visiem tiem, kas pasniedz kaut kur par kaut kādu zināmu atliedzinu hotdogus, jo nu labi, nu ir cik ka maziņš hotdogziņš ar maziņu cīsiņu tur iekšā, visi labi, visi forši. Bet tad brauc ritīgs, tā braucēs šoferis, kurš ir nosēdējies pie stūras, tur ilgu un dikti, viņam gribās ēst. Jā. Tad lūk, tad paēd. Cilvēku taču, vai ne? Pilnvērtīgas, kā saka, pusdienas. Nu, tieši tā. Vienīgais bišku karsts, tāpēc mēs pārcelksim šienu visu šo pasākumu. Labi, tad aiziet. Kur mēs ejam? Mēs ejam skaidrs kā cepeškrāsnī. Pat tā vēl. Daudz sieru. Siers mums dos efektu kā līme. Viņa mums salīmēs mūsu... Pagaidām man tā uz aci liekas, ka cilvēki ar vājiem nerviem te var te, nu, labākā gadījumā sapņot par pusīti no hotdoga. Nu, mums raidījums, mums raidījumā ir gīns, tāpēc mums diemžēl ir, kā saka, tādi cilvēki, kam vajag lielas porcijas. 200 grādi. 200. Jā, aptuveni 8 minūtes. Mums jau palika pēdējās sekundes jau praktiski. Es domāju, griezam garaniski laikam, ne? Nu, tā kā būs ērtāk iedabūt iekšā to desu. Es domāju, garaniski jāgriež ar nedaudz mazāku nazi. Un pavisam nedaudz mēs tā kā iespiežam. Lai būtu vieta arī, mums prasās uz āru kaut kas tur. Jā. Divi cimdi no manas dabūt. Jā. Lūdzu. Un tad mūsu tad tas kupāts jau izskatās, ka ir gatavs. Nu, kaut kāds tas princips, kā mēs gribējām jums nodot, bija tas, ka mana ilūzija bija tāda, ka piemēram, tik gara paprika iztiep tāda. Viņa arī plānāka miziņa ir. Mēs viņu arī cipa iztīram, sagriežam pārgriežam uz pusēm, un viņa pielāgojas tieši visa garumā. Tā kā. Bet mums jāpielāgojās ar tādām paprikām, kādas mēs varam dabūt, un līdz ar to mēs to arī darām. Zini, kas ir, Vadim? Es tev teikšu tā. Kāda ir tava mīļākā sviestmaize? Mana mīļākā sviestmaize ir desa un maize. Jā, bet es pilnīgi piekrītu Vadimam, arī mana mīļākā sviestmaize ir maize ar desu, bet visforšāk, ja, nu, pareizāk sakot, pareizi tā sviestmaize ir tad, ja desa un maize ir proporcionāli vienādos daudzumos, bet vēl labāk, ja maize ir mazāka nekā tā desa. Jā. Es jūtu, ka mums šoreiz ar hotdogu būs tieši tā patās. Mums nebūs jāmeklē kaut kur iekšā maza tieva desiņa. Jā, mums būs kārtīgs, liels kupāts. Tad... Mēs nedaudz tikai uzsildam maizīti, nedaudz viņu saplacinam, lai to formu saglabā savu, lai mums ir silts tas ēdiens. Ja mēs reizēm raidījumā sakam, parasti Vadīms to saka, ka veči saņemieties, uztaisiet šo ēdienu un pasniedziet savai mīļotajai gultā, es varu iedomāties, cik laimīga būs jūsu mīļotā meitene, ja jūs viņai svētdienas rītā atnesīsiet šādu hotdogu, nu un tādu puses spainīti ar kafiju. Kečupu. Kečups pat pa sevi. Nu, un tad jā, tas princips mums ir jādabū tas lielais hotdogs mūsu tajā trauslajā maizītē, mazajā maizītē, tā kā precīzāk būtu. Nu, es domāju, divus hotdogs uztaisīsim, jo mums trešais fiziski neie. Es domāju, ka divu hotdogu kā reiz būs 10 cilvēki.
Nē, patiesībā es domāju, ka tā tikai izskatās, ka ķerās klāt tādam ēdienam un mierīgā tādā lēnā garā. Un tas tādas, var teikt, sātīgas tādas pusdienas divām personām. Nu, jā. Bet nu, galu galā aptuveni es ceru, ka skatītāji saprata to būtību par to papriku, ka viņai ir... Jā, beigās viņai jau arī jau sāka jau apķert mūsu hotdoga maizi, kupātu. Vadim, būsim vienkāršāki. Visi šāda veida ēdieni, ieskaitot hotdogus, burgerus un visādas savādākas, ir tās maizītes, ka tā ir... Tik un tā ir jārēķinās, ka tu bišķiņ notaštīsies. Jā, jā. Tā kā, nu... Labums ir tas, ka šeit nav vajadzīga nekāda salāta lapas, nekādi gurķīši tur, te jau pietiek. Jā, neviens neprasīs, vai es īpols liekam kāds skaidrs, tur jau viss ir. Jo, principā jau, man liekas, pietiekoši daudz un labas garšvielas ir jau pašā tajā pusfabrikāta kupā tā, vai ne? Tieši tā. Sīpoliņš, ķiplociņš. Pavisam tā minimāli tādā... Tikai tīri, lai izskatās smuki deserts. Oi, jau deserts jau galvā. Es gribēju teikt, tas ir tā kā saldais ēdienas katram normālam hotdogu cienītājam. Un kur bez kečupa? Kur nu bez kečupa? Nu, zini, kā šur tur, kur tu pēc hotdogus, tev pajautā kādas mērcītes. Nu, tad ar mērcītēm, es domāju, te katrs var domāt, kā viņš grib. Nu, kuram negaršo kečups, es varu ar majonēzi, kuram negaršo majonēzi, es varu ar, nezinu, tūkstošu salām vai gurķu mērci vai tā vienalga. Jā. Var arī bez mērci. Un prasās kaut kas zaļš, vai ne? Zaļš, vienmēr kaut kas prasās. Tad to mēs izmantosim lociņus. Jā. Nu jā, Gins laika gaitā bija teicis, ka, nu, jūs paši dzirdējāt, ka, ko tur tas Vadims ir izdomājis visu laiku man tas deserts galā, pa to hotdogu, cipa, kā viņi var pagatavot. Tad lūk. Nu, ieraugot paciņu ar kvalitatīviem labiem kupātiem, es tiešām nespēju iedomāties, kā tas ies kopā ar būciņu. Nu, Manuprāt, šis te būtu sapņu ēdiens. Mums vajadzētu šo recepti nosūtīt mūsu draugiem uz Vāciju. Jo, manuprāt, tas vāciešiem būs sapņu ēdiens. Oktoberfestā rali. Man liekas, viņiem garšo viss, kur var iespraust desiņu, vai ne? Nu, mūsu gadījumā te ir, viss tā kā vajag. Tad īsi un konkrēti, 26 minūtes ir pagājušas. Mēs izmantojām mūsu ēdienam šodien šašlika desiņas, jeb kupātus, esam savus par kupātiem, sieru, bekonu, papriku, sinepes, kečups, lociņi un maizīti kliju. Un mums sanāca patiešām tāds riktīgs vīrišķīgs ēdiens pieputu. Daļajām dāmām. Jā, tad tie cīgi... Nu kā, nu hotdogs, nosauksim šo ēdienu par hotdogs, jā. Pipars Nels gaumē. Varbūt kāds var mazliet satraukties par to, ka jābūt tādai riktīgai Mika Jaggera mutē, lai varētu šos te nokošties, kur nu vēl tā brīvē. Bet atcienkieties, jo galā arī tos pašus burgerus ne visi ņem tajās rokās, saspiež tā, ka mērķis šķīst uz visām pusēm. Normāli šur paņemt dakšiņu un nazīti un sēdēt pieklājīgi to ēst. Bet! Kā ēt? Ar kādu kaifu ēt? To jūs neuznāsiet, jo mēs to tagad izdarīsim ar Gintu, bet jūs, ja gribat to uzzināt, tad jums tas ir jādara. Tieši tā, viņš neviens priekšā neteikt. Vesela nedēļa jums ir priekšā, un lai nākamā svētdiena pie brokastu mūsu raidījuma 9:00 no rīta, jums būtu šis brokastu svētdienas. Jā, tādas vieglas uzkodas brokasti. Manuprāt, mēs esam lieliski parādījuši to, ka pat tāds ēdiens kā hotdogs var izskatīties un būt restorāna cienīgs. Lai jums jauka skaista nedēļa, kurā ir daudz kupāti, daudz paprikas, daudz visa kā. Daudz laiku spiežam, jā? Jā, nu pamēģiniet nenospiest par kaut ko šitādu. Tiekamies arī Facebookā, tiekamies visur, kur vien mēs esam, un tā tād līdz nākamajai. Jāēd, ir jāēd, jā!
Raidījums tapis sadarbībā ar Latvijas lielāko gaļas pārstrādes uzņēmumu Forevers un bāru un restorānu paradīzi Gemos.